Esiet sveicināti Modern Size sarunās. Viņas ir atpakaļ, šī ir pirmā epizode. Man ir nenormāls prieks par šo, ka mēs esam atjaunojušies. Tāds būs visa saruna. Tas ir tik forši, tas taču ir reāli ļoti, ļoti forši. Šampaniet studijā! Starp citu! Šampanietes studijā nav reklāma, nerāda etiķeti, tas tev, bet mēs nācām par vienu tēmu runāt. Un tas tev. Pastēties, kas mums tev skatās. Nu, lai tā izklāja. Es redzēju, ko tu fanoji. Tad, jā. Manifestācija, zini? Manifestācija, jā. No mūsu puses ļoti jau. Jā un simpātiski. Šīs vienas tēma ir body shamings. Jep. Jā, kas tas tikko bija? Vīrietis. Kāpēc viņam nebija alus riepiņas? Kāpēc viņam bija astoņu presīšu? Seši tur bija nevis astoņu. Pārskaita. 8. Astoņpaka, jā. Indrē, tikai astoņpaka. Jā, tikai interesē astoņpakas. Arī zaļā krāsā ar tādām smukām bantas lēpītēm. Tās arī man tā. Nu, paciņas. Ar bankas lentītēm. Nu, paciņas. Atgriežoties pie tā, ko mēs iesākām. Šodien mēs atrodamies... Kur mums atrodamies? Kopstrādes telpā teikums. Un šo sarunu atbalsta Latvijas farmācijas uzņēmums Avemed. Paldies viņiem par to. Un kā jau jūs sapratāt, mēs šodien runāsim par body shamingu. Ko mēs te tikko piekopām. Šodien sarunā piedalās influencere, man visu laiku gribas teikt tikai Dzenītes, tev vārds nav. Sorry. Kopš es iepracējos, mani drīkst. Tātad pie mums šodien ciemos ir Kristīna, Indra, protams, kur tad bez viņas, un Indras māsa Ieva. Un ticēt vai ne, visi šie cilvēki ir cietuši no body shaming savā dzīvē. Mums sabiedrībā ir noteikti skaistuma ideāli, kam ir jāseko, pēc kuriem mēs izvēlamies savus cilvēkus, izdomājam mūsu kaut kādus priekšnotus par viņiem, vadoties tikai pēc tā, kā viņi vizuāli izskatās. Un lai gan varētu šķist, ka Kristīna ir perfekta. Atbilstoši šī brīža modes standartiem. Jā. Tā kā skaistuma ideālām. Kas tu notiek? Tieši to pašu varētu teikt arī par... Jā, es esmu skatos šobrīd. Jā. Okay. Jūs sāpēc. Nesarps, iedzer ūdeni. Būs jārunā. Es tikai. Mēs esam šo skaistuma etalonu sakotāju un piekritēju, un Kristīna izvirzās priekšgalā. Bet arī viņa ir cietusi no body shaminga. Un cieši vēl. Pastāsti mums, cieši. Kā tas notiek, un lai nebūtu, lai dāmas nedomā, ka ja man būs tas, tad šis beigsies. Sākumā, tā kā mans ceļš Instagramā un tā popularitāte sākās ar grūtniecību, tad attiecīgi tur baigais body shamings no gluži nebija. Tur viss bija kārtībā. Vienīgi, jā, tur varbūt, ak, Dievs, cik liels vēders vai kaut kas tāds, bet nu, es to laikam tā neuztvēru. Tik asi, jo es apzinājos, ka tur tomēr dzīvo divi bērniņi, un to es neuztvēru asi. Es arī biju iedomājusies, ka es iznākšu no dzemdību nama ar pilnīgi plakanu vēderu. Un pēc bērnu piedzimšanas man palika tāds riktīgs bumbiers. Es viņu saucu tiešām par bumbieti. Tas vēders tad tiešām arī izskatījās. Šeit viss smuki, un tad tāds izkāries ārā. Un es izlēmu ar to padalīties arī Instagramā, lai iedrošinātu mammas, ka tev nav jāaiziet un varbūt tu neizies no tā dzemdību nama uzreiz pilnīgi plakanu vēderu. Jo man tas bija šoks. Es vienmēr esmu redzējusi tikai skaistās bildes, kur māmiņa uzreiz no dzemdību nama iznāk tur skaista, viss prese, jau bikīnī virsū. Es tev vasarā bikīnī vēl līdz šeienai vilku. Tad mani sauca par drosmīgu. Es esmu drosmīga. Tas vēl viss bija labi. Jā, jo tad es biju drosmīga, publicējot savu ķermeni tādu, kāds tas bija. Neperfekts. Tiklīdz es sāku atgriezties it kā perfektajā savā formā, tā sākās nevis drosmīga vārda piešķiršana, bet izrādīšanās. Nav jau ko citu parādīt. Un nu, tādā veidā. Un no cilvēka, kurš ir drosmīgs, pāris mēnešu laikā es kļuvu par cilvēku, kurš izrādās, kurš parāda savu ķermeni. Lai gan es darīju gan tad, kad tas nebija tik perfekts standartiem. Lai gan tajā brīdī, es nezinu, man šeit es biju tādā eiforijā par bērniem un visu, ka man likās,
normāls ķermenis. Kāpēc esmu drosmīga? Bet jā, ka pāris mēnešos tu vari kļūt par no drosmīga par pilnīgi citu cilvēku, kurš izrādās, un viņam vienkārši nav ko citu parādīt. Respektīvi, tu kļuvi no viens no mums par nu tā jau ir perfektā. Jā, precīzi. Tur jau nekā cita nav, mm-hmm. tikai skaists skrūds, plakens, vēdrs, dibens. Tas jau nākamais stolis bija. Tas ir vēl soli tālāk, jā. Bet jā. Tā bija tiešām, un es to tā izjūtu, un man likās, kā tad, kad man tiešām jūs uzskatāt, ka man nebija perfekts augums, es biju drosmīga, bet tagad, kad man vienkārši vēdrs ir atgriezies savā iepriekšējā principā augumā, bet es māku vienkārši paslēpt to, kas, mm-hmm. manuprāt, vēl nav palicis tā kā perfekts. Un tā ir āda, protams, un pēc dvīņu grūtniecības tā nav atgriezusies tādu kā 20 gados. Tāds pamatīgāks body shamings, lai gan es agrāk to pat nepieskaitīju, jo laikam ir tāds kaut kāds prāta robežs, ka šķiet body shamings ir tikai par lielajiem, tikai ar tiem lielajiem vēderiem, mm-hmm. un vēl kaut ko. Bet tad, kad man tā pamatīgāk sāka brukt virsū, ka es vispār kļūstu par mākslīgu leli, atkal jau nav neko citu parādīt, kā tikai uzlabotās krūtis, tad es saprotu, ka tas ir mans ķermenis. Kāpēc tu man pārmet mana ķermeņa kaut kādas izmaiņas? Kāpēc tev tas būtu svarīgi? Principā tas ir tieši tas pats body shamings, tu reāli kaunini par to, ko es daru ar sevi. Bet tev šie komentāri nāca tikai no Instagram platformas, no sociālajiem tīkliem, vai bija arī sastopama kaut kur ikdienas dzīvē? Nu, ikdienā nekad, principā. Tad tas bija tiešām nekad. Vai tu vispār paskatījies, vai tev nolasījies kaut kāds kopējais profils, kas ir šie cilvēki, kas atļaujās tā runāt? Nu, protams, es vienmēr uzspiešu paskatos, kas uzspiešu to fake. Nu, tad, jā, tas noved pie tā, ka pārsvarā tie ir vai nu fake profili, kuri, nu, nesaņemas to drosmī, uzrakstīt varbūt no kaut kāda sava, no tiešām no sava, no savas sejas. No sava profila, no savas pievērtās. Jā. Bet tādā veidā sanāks, ka nevar nemaz izzīlēt, kurš tas cilvēks ir un uztaisīt tam konkrētu. Skumi. Bet dzīvē tu neizdzirdēsi neko tādu, jā. Nekad. Nu, es esmu tikai redzējis skatījums, bet viņa gan ir dzirdējusi dzīvē. Lūdzu. Nu jā, nu, nekas tāds traks, bet nu, man bija situācija, tas bija pagājušo gadu. Pagājušo gadu, kad atvērās beidzot, atkal varēja iet ielās. Mēs ar manu vīru, nu, saukšu par vīru, apprecējamies vēlāk. Izgājām ielās un satikām no, viņa... maskas. Jā, satikām kaut kādu viņa paziņu ar savu draudzeni jauno. Nu, es viņu pirmo reizi to sievieti redzēju. Likās ļoti augsts cilvēks, sēžam kopā pie galda un iedzeram un diskutējam. Viņa visu vakaru mani vēro. Vēl viņa man saka, zini, es esmu kosmetologs. Man šķiet, tev vajag tur, bet tur es to filleru ielaidīšu, tur es to botoksiņu ielaidīšu, jo, nu, sievietēm ir jākop sevi un nav normāli, ka tu, nu, šāda, ka tu šāda, principā, nu, tu atļaujies pa daudz, sievieta aiziet čiepotē kaut ko, nu, tāds, un tad viņa man sameklē Facebookā, viņa man atsūtīja savus kontaktus, lai es pie viņas piesakos, un tajā dienā man tiešām es savā vieglajā reibolīgi, tajā klubiņā, kur mēs bijām stāvējis, nu, tik smuka meita, ja? Jo viņa teica, ka man ir fillerus, un viņa man teica, ka man vajag botoksu, un vajag kaut ko vēl te acī, nu, principā, nu, principā tu neizskaties pēc standarta, tu neizskaties pieteikami labi. Bet tā nav vienīgā reize. Okay. Man tieši arī piedāvāja špricītes. Ārsts. Es biju pēc grūtniecības aizgājis pie dermatologa, pārbūt dzimumzīmes, un tas pēc dermatologas arī sejas procedūras tādas veids, tur mitrināšanas tādas. Un viņas manī tā skatās arī un skatās un kaut ko rakst un saka, tāds filler būtu tik botoks, tik tāda. Šī cena ir, ko tu maksātu pie manis, ja tu iesi caur klīniku, nesaukšu vārdā to klīniku, tad būs tev tik pie manī, būtu tas viss lētāk. Tad tur daudz nevajag, tu bišķi tur, es tā, ok. Pie kādiem speciālistiem tu pagadies, es esmu šokā. Ne, nu, viens bija speciālists, otrs bija, nu, tur nejauši satiks cilvēks. Es domāju, viņa tiešām tā sieviete tur būtu vakaro staigā pa klubiņā. Labi, ja kādas tev sekas, tas atstāja uz tavu, tu sāki apšaubīt? Nu, zini, es sāku meklēt. Zini, ka tu sāk skatīties spoguli, tad tā, nu jā, jo es skatos, es esmu tik tuvu, un es skatos. Jo es visu laiku tuvāk. Es nezinu, domāju, varbūt es tur biju tam iedzēris vairāk. Bet tu neesi neko darījusi ar pieru. Nē. Tev ir perfekta piera.
Man šeit tā kā grumbiņas nav. Viss kaut kur jau viņas ir. Jau viņas jā, jā, ir jā, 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 jā. Es uzticies tiem, kas nav ārsti, kuriem nav to ko pārdot. Nē, nu, jā, es esmu ne? Arī... Nē, bet tas ir tikai šī situācija pierāda to, ka tas ir kaut kāds absurds, jo no tādas kaunināšanas par kaut kādu neatbilstību standartiem cieš arī šķietami cilvēki, kuriem vispār, nu, tā kā, nu, pat ir ļoti tuvu tam standartam, mm-hmm. jā, tā kā, it kā no vienas puses mums pastāv šie skaituma standarti, kur vienkārši mēs redzam viņus žurnālos, mēs redzam viņus visur, un tai pašā laikā tu it kā standartam atbilstoši ciet no tā, kad ir šī skaistuma kults, kur tev tas ir jādara tikai tāpēc, kad vēl visi vairāk, to dara. Vairāk. Un tas liek, nu, aizdomāties vispār, nu, kur dama mirkaķets. Bet es savalojos. Es vienreiz ētika. Nē, es gan savalojos. Es gan nav, tagad man nekas nav, bet es esmu mēģinājis, jā. Tas bija tā? Jā. Tas bija pēc tiem gadījumiem? Tas bija pēc tam, bet... Redzi, ietekmējis. Jā, bet es izdarīju, nu, drausmīgu kļūdu. Nu, drausmīgu es nenosaukšu, laikam, atkal to procedūru vārdā. Man ir viena sejā, kas man ļoti sev nepatīk, man viena tā lūpas grumba, man viņa nepatīk. Es visu laiku no viņas gribu tikt vaļā. Un es aizgāju, kura tā ir? Nu, man redzi, tāda ir viena. Nu, kad ieskatās, tad ir. Jā. Nu, man likās, kad ir. Un es aizgāju vēl vienu procedūru, kurā man tā lūpa tā kā atmira. Teiksim tā. Okay. Bet saproti, jā. Atmirst no botoksa, botoksa tā rīkojas, bet tas nebija fillers. Nē, nebija tas fillers, bet, nu, bet es trāpījos pat tik kolosāls kosmetoloģis, kad es viņai pateicu, ka man nepatīk tas, un man viņa kaut ko tur darīja, kamēr man tur dabūja visu to ārā. Bet, nu jā, es jau esmu tāds upurs, es jau varētu aiziet uz kaut kur, tikai es no visu baidos. Ļoti labi, es ko tu būtu izdarījusi pēc tiem vārdiem? Es jau tādu speciālistu, jā. Nē, es tā kā visam sēdētu pīcu to, ko... mums te Pamela Anderson. Man viss labi. Es neko neesmu darījis. Nekad. Man neko stāv. A, ko jūs vispār domājat par tām dāmām, kuras arī kaut ko dara un neatzīst? Man nepatīk. Jo es esmu darījusi, nu, man tomēr vairs nav 20. Un man ir bieži... Tiešām? Var redzēt, ko tu stāsti. Nu jā, jo krūtis uztaisīju mazajiem bija gadiņš. Nu, man sanāk, jau var... Bija diezgan. Bet tas bija ļoti pārdomāts lēmums. Es jau kopš 11 gadiem, kad es gāju, man solīja, ka pēc bērniem vismaz, nu, tā kā pagaidi, varbūt kaut kas mainīsies. Mainījās uz vēl mazāku pusi. Tad saprat, nu, nē, ka es, es gribu. Jā, un tad to es izdarīju, un es esmu ļoti priecīga par to. Nu, vispār, visu, ko es esmu izdarījusi, esmu priecīga. Tāpēc ko var piešūties cilvēkam, kurš ir priecīgs par to, ko viņš ir izdarījis. Bet jā, man ir arī fillers lūpās. Un es arī atklātu stāstu par to, kas ir izdarīts. Jo, pieņemsim, man patiktos, ja es redzu skaistu meiteni, bet viņi saka, ka tas ir viss dabīgi, bet īstenībā nav. Jo pārsvarā jau mēs redzam, ka nav tikai tad, ka mēs esam paši kaut ko darījusi. Mm-hmm. Nu, tā kā attiecīgi tu aptuveni saproti, kā tur kaut kas, kāda mīmika nostrādā vai vēl kaut ko. Pārsvarā melo par botoksu. Es nezinu, kāpēc, jo tas nav nekas tāds īpaši mūsdienās. Un, kad tu redzi, ka meitene savelk pieri, un viņai brutāli nekas nenokustās, vai arī ir vēl tā, ka tu savelc. Tā kā... Nē. Pustos tur ir. Bet nav, tev ir tiešām, jums laikam gēni, ja? Mm. Ja sieviete 35 gadi stāst, ka viņai vienkārši mamma iemācīja neraukt pieri, es nezinu. Es kaut kā tam neticu. Jūs ticat? Nē. Es arī kaut kā neticu tam. Mm-mm. Bet tas jau nav no raukšanas. Vai tas ir no raukšanas tās grumbas? Nē, nu, ģenētika. Ģenētika jau ļoti daudz, ko dod. Ja tu visu dzīvišu tā staigāsi. Es arī bērnībā teicu, mamma, nešķobi seju. Nu, šķobi, nu, vai tu man jau bērnībā kaut kas parādījās un neparādījās? Nē. Uz vecumu. Jā, mitrums sādā zūt, un tāpēc arī parādījās. Gravitācija, visu uzlēju. Jā, tā. Bet atgriešamies pie jautājuma, jā, ko jūs domājat par to, ka nu, ir darīts, bet nesaka to. Saka, ka nekas nav darīts. Liekās, tas ir smieklīgi. Nu, tā kā, nu, kāpēc tev būtu tas jānoliec? Mm. Skaidrs ir tas, ka ir cilvēki, kur izvēlās šīs kaut kādas injekcijas vai kaut kādas sevis uzlabošanas, ja tur
operācijas vai vēl kaut ko, ja viņam tas ir tiešām nepieciešams un tas viņam gan mentāli, gan visādi citādāk palīdz, kāpēc gan nē, es vispār nekad neesmu bijis tam pret jautājums, vai es to sev gribu. Nu, es negribu špricēt sev seju, man ir ļoti, man arī ir pīšu piedāvājumi, jā. Sašpricēties, man ir saloni piedāvājuši sašpricēties, kā sadarbības. Jā, un man ir bijis, un ir bijis pat tiešā teiksā, tad, nu jūsu vecumā jau vajadzētu, un tu lasi to ierakstu, jā, jūs ieguglējāt okay, manu vecumu, jā, bet es nezinu, ko es darīšu pēc 10 gadiem, bet šobrīd es uzskatu, ka man nevajag, es nejūtu nepieciešamību. Nu, ļoti labi. Ah, jā, pareiz, es to arī esmu darījusi. Tāds sīkums. Nē, nu, ja cilvēkam ir, nu, viss komfortabli ar sevi, tad es neredzu nepieciešamību, bet es pilnīgi tiešām ticu, ka patiesībā par sievietes pašapziņu un pašsajūtu īstenībā atbild citas sievietes. Un tieši citas sievietes ir tās, kas liek justies citām sliktāk. Reti, kad, nu, labi, man ir bijuši gadījumi, jā, tur, teiksim, jā, ja mēs pieķeramies par ķermeņa kaut kādām tur, nu, manā gadījumā, par cik man ir ar psoriāzes, diezgan daudz esmu saņēmis acu skatienus tādus, bet man ir bijis, piemēram, nu, reiz klubā kojotos, man pienāca klāt Džeks un teica, ka es šajā sabiedrībā neiedaros, es esmu par resnu. Un man ir jāiet prom no šī kluba. Kā viņš izskatījās, tā kā šī taisa kaut kāds bija? Es pat vairs neatceros. Es domāju, ka es viņam, bet es teikšu atklāti bija tā, ka es tajā brīdī biju tādā rītīgi šokā, jo viņš man pēc, ko tu te dari? Es saku, nu kā dzēru, es atceros, ka es biju ar savu kursabiedrini, tur rītīgi, kaut kādas dāmas tur dejo pa to leti un tā tālāk. Viņš saka, tu šeit neieduries, tu esi par resnu, tev jāiet ir prom. Man bija 24. Tas īstenībā nav arī tik liels vecums. Nu, tas ir atkarīgs no tava brieduma, bet arī šis gadskaitlis ir pietiekoši zems, lai cilvēku reāli iedragātu uz visu atlikušo dzīvi. Nu, nezinu, jā, arī 40-gadīgie sievietēji pateiks, jā. Un šeit arī... Arī tas iedragātu. Nu jā, nu man toreiz bija tā, ka es tajā brīdī norīju to, draudzenes turpināja tusēt, es ir viņā patusēju, viņas nedzirdēja, nē. Viņas bija jau aizņemtas ar boyfriendiem un džekšus un viss pārēj. Bet, zin kā notika, bija baigi interesanti, ka mēs tajā klubā atgriezāmies, un toreiz mēs filmējām vienu tādu realitātes šovu Sapņu līgava vai kaut kas tāds. Un mēs tajā klubā atgriezāmies uz tā kā šīs šova atklāšanas ballīti. Un tur bija tas Džeks. Un es atceros, ka strādāja Zita, un viņa bija, nu, kas intervēja. Un es tajā Zitai saku, zini, viņš man vienreiz tā pateica. Un viņa sarunāja filmētāju, viņa gāja tā kā pie viņa ar to kameru, ar to runāties, un es pienācu klāt ar šampaniešu glāzi. Un es viņam teicu, atceries mani, viņš tā, nu jā, atceros, un es viņam iegrāzu šampani, visi to nofilmu, es iegāzu viņam sejā, cik tu to esi pelnījis. Pagriezos un aizgāju. Nu, atceries, Zita Latķi toreiz strādāja, jā, un es iegāzu to šampani, un viņš palika ar tiem džekiem. Džekiem tādā, nu, tādā lielā pauzītē. A, ko reāli? Viņš bija simpātisks, jā. Bet zini, kas bija visinteresantākais, es pēc tam redzēju, ka tā savā ziņā bija arī kaut kādas derības tajā viņu Džeku ballītē, jo viņš bija pienācis man klāt, un tie Džeki tur aizmugrē hihināja. Tas bija jau sarunāts. Jā, tā kā, okay, un tas bija tāds, un nu, viņi palika tur toreiz uz pauzes, bet man tas bija ļoti nepatīkami, jā, un ja es būtu savādāks cilvēks, mm-hmm. es droši vien, ka uz ballītēm vairāk neietu. Nu, reāli drausmīgs tāds komentārs, labi, tad... ja pat savu joku nedariet tā. Kādam ir jābūt tam cilvēkam, lai tu otram pieiet un pateiktu... Nezinu, tev mazas krūtis, tev liels deguns, tu esi resns, tu šeit neiederies, ej prom. Jā, ja pat caur derībām. Kas kā, tad, kāpēc? Kas notiek tā cilvēka psihē, ka viņš reāli... Ne, nē, nu to, viņam pat... Nē, nu, tu, bet kas tā ir vēlme pierādīt sev, ka tu esi labāks? Ne, jā, tas ir, nu, tā ir augstprātība. Pacelt savu ego. Pazemojot cilvēku. Nē, nu, saprotu, viņš tajā brīdī iespējams domāja, ka viņš dara labu lietu. Viņš man sūtīja prom, pasargāja mani no citiem ļaunajiem, kuri man noteikti kaut ko varēja nodarīt. Rūpējās par mani, nu man jāiet tomēr uz klubu, kurā es vairāk iederos. Interesanti. Tādī. Viņš man sūtīja uz 4 baltiem krekliem. Es viņam prasīju, okay. Jā, uz kurieni? Viņš saka, tava auditorija 4 balti krekli.
Varbūt izskaties par latvisku priekšu. Vienkārši tas bija tas... Tu tajā dienā bija latvis vārda. Jā, tu šeit neiederīsi. Jā, tā kā man toreiz... Bet es toreiz, es gudīgi sakot, nezinu... Salādi. Nu, tas jau nav slikti, četros baltos kreklos vienkārši... Normāls klubs tas bija. Tajā brīdī vairāk tomēr četros baltos kreklos bija cilvēki pēc 35. Varbūt vienkārši tajā laikā vecāki izskatījās. Visticamākais, jo tajā laikā es arī krāsoju bez božina vienkārši. Varbūt, ja, jūs esat paskatījušies uz sevi 20 gadu, kādi make-upi. Es nekrāsojos vispār. Vienkārši šausmas tas bija. Es tur izskatījos kaut kādā Alva Pugačova 80. Gados, kā es krāsojos. Jā. Nu, es nekrāsojos ne 20, ne 30. Superīgi. Bet rītīgi krūti. Nu, vārstu citu, man... Tu ļoti labi izskatījies. Prasa dokumentus. Man nē, man veikalā pateica pārdevēja, ka man vajadzētu tonālo krēmu tomēr lietot. Kādā veikalā? Nu, kur tad? Douglasā? Jā, jā. Ka tev vajadzētu tonālo krēmu? Es neatceros, ko es pirku tušu. Bet kas tā ir? Bet es nezinu, man arī tur pateica. Jā, bet viņi ir pārdevēji. Bet iedomājies, tu esi, nu, piemēram, labi, tu esi atnācis uz klubu, tu satiec kosmetologu, tu aizēji pie kosmetologu. Ok, viņš tev pretīs. Tu aizēji uz kosmetoloģijas veikalu. Nezinu, varbūt tu tikko biji pie kosmetologa, vai tu izskrēji, tu nopirki kaut ko, un tev pārdevēja saka, jums vajag to un to. A, ku, kāpēc? Es viņai neprasīju, es nācu pēc tušas. Jā. Kāpēc tu man mēģini to tonālo iesmērēt? Kur ir kaut kāda robeža? Vai tā tava ādas krāsa nav īsti forša, vaig uzlabojumu? Aptuveni tā tas ir. Nacim redzot. Bet tas arī ir šeimings, tas ir reāli. Bet tas ir šeimings. Tu nedomā, ka tas tomēr tas ir pārdevējs, pārdevējs, kā viņa uzdevums ir kaut ko tev pārdot. Tu jā, bet tev jāmārdu tomēr. Bet labi, viņa vienmēr var pateikt, jūs tikai tuši vēlēties, mums tarp citu ir ļoti labas atlaides uz putekļiem. Jā, cik tādā to var pavēst. Veidā. Jo tādā veidā tu tev neko nepārdos. Es arī nav. Bet ir cilvēki, kam pārdos. Tā arī tās nopraks. Ir cilvēkiem, kad arī pārdos. Tu labi izskaties, es brīnos par kaut ko. Un tāpēc šobrīd zini, cik sajiet. Ļoti modē ir vasaras raibumi. Es esmu modē. Bet cik viņu ar penamento make-upu. Bet cik kā viņa šausmīgi pārdzīvoja. Es balu. Bērnībā. Un dēļ viņas. Mani. Dēļ viņas. Tu es viņu žēlu. Bet es viņu arī. Jā, es nu labi, māsas var, brāļi māsas var, citi nevar. Es viņu sauc par mušu apkakātos. Jā, man... Jo viņai bija tik daudz tie vasaras, kad uz loga laukos tās mušas atstāja. Viņa dzimā tādas krāsas, ka tu nu, bērnībā, viņa tā, tu esi gaišāks, viņa ļoti tu esi īri, tu esi body shame. Jā. Vasaras vai bija? Nē, viņa saplūst kaut kā. Nē, viņai kādreiz bērnībā bija rītīgi tādi, kā strazda olām tādi. Tāda turpina. Nu, manam bērnam ar šobrīd ir uz degunu tieši tāda paša sarga. Man tā patīk, ļoti skaisti. Bet, protams, tu bērnībā es kaut kā smetā. Mums daudz bija par viņa man, es viņu, mums bija vēl viens par ko viņa. To nebija, tas bija nebija mans teiks. Tu nedrīkst. Kurš indiāns sorēs? Nē, mums bija tīts. Viņa saviem tīrulēm. Kas nesapratu iztulko? Ko tu? Nu, ir tā, man ir liela zobija. Un man viņi... Nē, kur? Nē, man nebija žoklī vietas. Man tā zoba stūma uz priekšu. Man bija, nu tā, nu, tā, lai viņi nāk ārā. Tā kā pirkstu varēja apakšā palikt. Nu? Jā. Un, nu, protams, bērnība aizrāva tur to zobu, izrāva, lai viņi sabiedītos. Un tad, nu, tie zobi tādi lieli. Nē, nu, viņi vienkārši vienmēr smaidīja. Slaina liela zobu, ko tu ar saviem diroliem. Nu, zobas par tiem diroliem sauc. Bet tas man tā īsti vēl projām saka, kas man diroli smaids. Bet tu iedomēsi, Indri, tu smējies līdz vecinām, bet tavai māsē tu sāp vēl jau tas bija bērnībā. Zin kā, man tā kā... Bet kurā vietā? Tas vairs nav joks. Nē, nu, saprot, bērnība. Pirmkārt, bērnībā tas bija savādāk. Vispār, bērnībā viski. Bet bērnībā sākās mūsu traumas pa lielu. Nu jā, bet tajā laikā bija tā, ka es to pilnīgi saprotu. Es to tā neuzturos, ka mēs augām vienkārši veselīgā ģimenē. Bet paga. Mammas krēmu gan es paņēmu. Es paņēmu mammas krēmu, domāju, ka mammai manai vasaržai arī, ka gan jau, ka viņa arī kaut ko ar viņiem dara un es smērāju, es domāju, kas balinu. Beigās redzēs, tas bija pretgrumbu krēms, tāpēc es jau bērnībā sāku vietu. Visi preventīvi izdarīts tagad, jā. Nē, nu skaidrs tas, ka šobrīd ir vēl tā informācija par to, cik daudz tā mentālās lietas tajā laikā jau neviens par to nerunāja.
Un skaidrs, es par cik esmu bijis visu laiku apeļ, es esmu savā virzienā, no, nezinu, no pirmās klases dzirdējusi, kāda tur es esmu, tas. Bet mums, ja mēs kaut kā augām veselīgā ģimenē, un mums jā, kaut kā augas... Tu mani arī? Atgriežamies tagad pie ģimenes jautājuma. Šis mēs jau kļūs kā... interesanti. Jā, mēs abas divas viena otru citām. Jā. Nu kā mēs kā, mēs kāvāmies, jā. Mēs kāvāmies riktīgi. Viņa man no mājas izdzina, es viņu izdzinu. Viss kārtībā. Bet es baidos, kas man sagaida priekšā. O, tev būs interesanti. Es viņam atbildīju mājas darbu. Nu, tur var gan, jā. Viņa man lēlē nogriez, es viņai nogriezu. Pa kluso naktī. Un kopš tā brīža es kļūvu. Par poikamēs nesātāju, jā. Bija īsi mati. Nu, kaut kā vajadzēja atriepties par to Leli. Laba, mīļākā Leli bija. Viņa ņēma un nogriez viņai jožaku. Nu, labi, bet nu, tas body shaming tad kaut kādā mērā sākas jau... Nu, viņš var sākties ģimenē, viņš var sākties brāļu māsostarpējās attiecībās, pagalmā ar vecākiem. Bet tad mēs tā kā paliekam vecāki. Mēs sākam iekt augstskola, darbs, rekur, sociālie tīkli. Tas nemainās, tas paliek drastiskāk, tas paliek vieglāk. Tā kā, vai, tā kā ir divas puses. Kā mainās body shamings no tiem, kas to izsaka un praktizē ikdienā, un kā mainās tas, kā uztverat jūs kā personas? Nu, man liekas, ka tajā brīdī, kad tu veidojies un auc, labi, par bērnību nerunāsim, tur jau tādā tiešām. Tad, kad tu veidojies un auc, visi vairāk vai mazāk kaut kādā vienā formātā, vai, lai vēlētos iedarēties kaut kādā sabiedrībā, kaut kādā vidē, sevi salīdzina. Sevi salīdzina ar vienu vai otru vai trešo, vai tā ir meitene labākā skolā, populārākā, gribu viņai līdzināties gan ne tikai stila ziņā, bet arī ķermeniskās kaut kādās lietās un tā tālāk, ja tu pa lielam gribi tieši tādu pašu dzīvi kā viņai. Jā. Tu gribi to uzmanību, ja, piemēram, tev ir aktuāla iepazīšanās, tu gribi, nu, teiksim, uzmanību, ja tev kāds puika tur patīk klasē vai vēl kaut kā tā tālāk, ja. Bet tad, kad tu esi pieaudzis, tu jau vairs nesalīdzinies. Jautājums, līdz kuram laikam tu salīdzinies un kas ir tie cilvēki, kas tev ir apkārt un kas to kas kultivē. Kas turpina tevi jā, vai tu viņi ignorē to tev salīdzināšanos, jo, piemēram, es nu, tagad atkal par māsu runāšu, jā. Bet es arī ļoti labi atceros. Jā, nē, es patiesībā, viņi ir, mēs esam par to ar viņu runājuši. Ir tā, ka es atceros, ka... Mēs, kad dzīvot sākām Rīgā kopā, viņi stāvēja pie spoguļa un jūsmoja par savām resnajām ciskām, kuras tajā brīdī bija tikpat resnas kā mana roka. Es jūsmoju? Tur... Nē, nē, es jūsmoju, man ir resnas. Man, tu teici, tev ir resnas ļaškas. Es tā teicu, jā. Jā. Ja man vienmēr tas vienīgais, kas man ir paticis sevī visvairāk. Nu, tu vienalga. Nu, tāpēc jau viņas varbūt uzpusies uz komplimentiem. Nē, nē, zini, jo viņai bija draudzina, kurai bija tievāks ļaškas nekā viņai. Viņa salīdzinājās. Okay. Bet viņa stāv pie spoguļa un es sēžu virtuvē, es to dzirdu. Mm. Un es savā galdā to dzirdu, domāju, ok, ja tev ir resnas ļaškas kādas, tad ir man. Mm-hmm. Un tad ir tā salīdzināšanās. Jā, tikai mēs bijām iemācītas kaut kā... Mēs nesalīdzinājām sevi ar citiem, bet es vienkārši atceros, ka... Bet cilvēks jau kaut kā, nu, piemēram, nu, piemēram, es tagad nostāšos pie spoguļa, es uz sevi paskatīšos, jā, okay, es zinu, ka man nav tur nekas daudz, bet man kaut, es redzu, ka man ir kaut kas liekas. Man sajūta, ka man ir kaut kas līdz šeit liekas. Mm-hmm. Es nostāšos tev pretī, tu teiksi, tev nekā nav, es pati to redzu, es redzu, ka man ir jānopērk jau lielāka izmēra bikses. Nu, jā, un tad es sāku sevi domāt, nu jā, man ir kaut kas, bet es gribu bišķi jau tomēr dabūt atpakaļ. Bet tad tas vairāk nav par to, ka tev kāds pasaka tev, bet tas ir par tavu iekšēju, ka tu pats sev nepatīk. Nu, tas tev vienkārši komforta svars, teiksim, komforta formu, komforta svars. Jā, man komforta, es zinu, ka man vajag 2 kg dabūt no es. Es zinu, es tos jūtu, man viņi tie divi ir par daudz, un man nepatīk. Nu, tāds. Nē, nu, jebkurā gadījumā salīdzināšanās ir tas, kas ir pamatā ķermeņā kaut kādai tādai noniecināšanai. Labi, bet tu salīdzini tā kā pats sevi. Nu, tas ir vēl otras galējība, salīdzināt ar sevi 16 gados, tiksim 40 gadus, ja salīdzināt sevi 16 gados. Kā, bet tu salīdzini sevi ar citiem, bet tad kurā brīdī tas validē citus tevi salīdzināt ar citiem? Vai ne, vispār, es tā kā, es uzskatu, ok, tu vari salīdzināt sevi, pieņemsim ar, nu, sevi ar pirms 5 gadiem. Jā. Nu, vai, jā, vai jā. Kaut vai ar jebkuru tur slavenību. Ja tev tas palīdz sevi motivēt, iedvesmot, bet ne jau gluži uzreiz skalpeles un tieši tādu pati seju, bet kāpēc citam ir jālien tagad tavā
lauciņā, kur tu esi atbildīgs. Tu esi atbildīgs par savu ķermeni, par savu mentālo veselību. Kāpēc citam ir jālien tavā lauciņā, lai tu sevī kaut ko labotu? Tāpēc, ka tu neatbilsti viņam. Ne, bet neviens cits jau tev to nepateiks. Jā. Jo man dara labu darbu. Jā, jā, jo man tā kā tiešām man tā arī ir. Tu tās briesmīgās lūpas gan varētu noņemt. Man, bet man patīk manas lūpas šobrīd. Kāpēc jā, tu man kaut ko? Jā, man arī patīk, ka paldies. Arī. Paldies. Kas tas ir? Kas mums pastāstīšu? Nē, jāizdara nav nekas, bet man bija brīdis, ka man uztaisīja pirmo reizi, un man tiešām nepatika, ka tur bija uztaisīts viss ļoti slikti, un mans piedārā tas bija... Jā, jā, jā. Jā. Es tiešām arī ar to dalos, ka ir arī... Tas sāpīgais. Tas bija drausmē. Jā, jā, un tad es saku, bet ja es būtu bijusi tagad tajā posmā, kad man tiešām pašai nepatīk, un man cilvēks svešs, pilnīgi cilvēks uzraksta dabū nost viņas, un nu, es justos ļoti slikti. Nu, un kas zina, kas te, kā tajā dienā tas viss pagrieztos, un es vispār varbūt, nezinu, sačakarētu ar kādu savu tuvu attiecības tikai tāpēc, ka man kāds svešinieks iespieda pateicis. Vēl kaut kur man sāpīgā vietā. Nu tā, bet tad, kad man viss patīk, nu, grūti kādam kaut ko izdarīt vēl un kaut kur iebakstīt, ja man tiešām patīk. Bet ja tajā brīdī tu tiešām jūties, vai nu tur plus divi savi kilogrami, un kāds tev vēl tieši pa to vietu iedot, un tu šķiet, jā, reāli jā, ir par daudz. Jā, es tad citu atkal tu vainīgi. Nē, tas nebija. Paldies, tas bija, tas bija ļoti daudz, tas bija pāris gadu atpakaļ. Es, mamā, es vēl nebiju par mammu kļūsi. Nu, es visu laiku esmu bijis tāds salīdzinošs laicis cilvēks. Un es atceros, ka es darbā sēdēju džinsos. Un man bija tāds ķocīgs krekliņš, kurš tad kā bišķi kā vēders pārkāvērs. Un viena sieviete man pateica, tev gan tas vēders pārkāries pāri. Nu, bija tāds, un godīgi sakot, es vēl krekliņu vairāk neuzvilku. Nu, bet iedomājies. Jo man viņš tiešām nu, sāka liekties. Mēs realitātē taču sēžot visiem pārkāvēs pāri tāds, vienalga. Vai džīnces te izspiež jebko? Nu, tā kā tas tā. Ir normāli. Nē, es nesaprotu, ja man to pateiktu savādāk. Varbūt tas izskatījās nesmuki, nu, nu zinu, vajag iztaisnot muguru, nu, nu, tagad, nu kaut jā, kā tā, nu, jā. Par tiem, kam, par tā laitā gan man, nu, man patīk, ka cilvēki arī pasaka, ka to zobā kaut kas ieķēras, jā, nu, visu dienu staigā, bet vai to ne? Tur kaut kas, bet ja tev tur, nu, bet tā nesmuki man pateica. Bet jūs nejūtat, kad vispār, nu, kad sievietes ir tās, kas atļaujās kaut jā, ko pateikt. Jā, diemžēl, bet jā. Un, jo es neesmu dzirdējusi nevienu, stāstus, kad vīrieši savā komunā viņa kaut ko tādu runā. Jo zini, kā nu, ir? Piemēram, Džeki, nu, tu tici, nu, ka, piemēram, kaut kāds Džeki savācās paskaties, kas tev pa vēderu. Nu, varbūt, mēs varbūt nezinām. Mēs nezinām, bet viņi nedalās ar jā. Šo. Nu, mēs viņi vienkārši viņi dalās ar presītēm. Viņi to norīja ar alu un uzlaudz elsmi. Nu, ko noķer? Zivīm, presītēm, mašīnām. Nu, jā, viņi vienkārši nedot uz āru, ka oj, mani aizvainoja tas, bet es zinu situāciju, bet atkal tur bija tomēr sieviete pateikusi to. Nu, sievietes pasaka, bet vīrieši, jā, nu, tā, vīrieši nesaka draugu, mēl vecīt, nu, tu gan esi palaidies. Nu, vai kas tieši zini, kas iedragā, jā. Pieņemsim tie, kas trenējas, ja viņiem pasaka, tu gan tāds izkrities, nu, tā kā ļoti notievējis, tas Džekam galīgi nav kompliments. Un viņš apzinās, jā, es netiek tur treniņiem vai vēl kaut kas vai ģimene vai slimība ir bijusi kāda. Un viņam vēl tā. Jā, starp citu, šis arī ir tas moments, tas kad, piemēram, tie ļoti slaidējiem cilvēkiem aizrāda par to, ka viņi pārāk slaidi ir un tad uzreiz tur, nu, tev tā ko vajadzētu ēst vairāk. Tā reāli, tas cilvēks reāli, nevar, vienkārši nevar uzņemties. Neviens cilvēks nezina iemeslus, kāpēc kāds no cilvēkiem pēkšņi ir kļuvi saprašs. Iespējams, viņam ir hormonu terapija, iespējams, viņam ir kaut kādas citas veselības problēmas, kas viņam ir ļāvis kaut kādā konkrētā. Viņš ir uzēdis dzīvesveids. Apēdis taču 150 burgerus tikai un to vien dara, kā tikai burgeru sēdu. Un ja es nepateikšu viņam, ka viņš ir resnis, tad neviens to nepatiks. Viņš neapstāsies. Viņam nav neapstāsies. Viņš neredzēja. Viņš neredzēja. Viņš vienkārši ēda burgerus, viņš neredzēja. Bet, ja godīgi tas, ka cilvēkam tas ir tomēr kaut kas ar veselību saistīts, tas jau tikai pēdējos gados par to runā. Jo es arī, es teikšu, ka arī man ar tā ir bijis, ka skatos uz mamām, kuras pat piedināšu bērnu, pēc tam, bet tu redzi, ka viņa nu, palikusi ir vēl diezgan apaļīga. Par mēs stundā pastaigās. Nē, man pašai, kad es skatu pati nebiju māte, ja, man bija tā, ka man likās, palaidusies, nu nevarēju man savākties. Es esmu tiešām tā padomājis. Bet tu esi tad, padomājis, tu nekad neteici. Jā, es nekad neesteikusi, bet man personīgi vienai zināmai meitenei,
Nu, viņai tiešām, viņai vairodzēdz ir problēmas. Jā. Nu, viņa nu, neko nevar izdarīt. Nu, ko viņai darīt? Bet to es uzzinu tikai pēc tam, bet kādu laiku jau man pastoties bildes kaut kur, tur, ka viņa tur liek, man likās, nu, varēja jau bišķi saņemties. Nu, man bet palikas tāds tolerances trūkums. Jā, jā, precīzi, jā. Precīzi. Tev ir jāsaprot, kurā brīdī tev jāatstāja domas kā tikai domas. Jo, nu, es nezinu, kurš būtu priecīgs, ka tev pasaka jebkura no tiem komentāriem. Īstenībā laikam tikai tad, kad tu vecāks kļūsti, saproti, ka nu, arī tās domas, nu kāda man starpība? Vai viņa man prasīja padomu, kā es šobrīd izskatos? Bet tu jau veido diskusiju ar sevi savās domās, attiecīgi, nu, tu kaut kā tomēr audz, nevis vienkārši spļauj ārā, jo redz, neviens cits jau nepateiks. Es saku, man tieši tāpat meitene, kas man pateica par lūpām, es viņai jautāju pēc tam, nu, mums normāls saraksts izveidojās un beigās mēs tur atvadījāmies pa draugu. Bet viņa arī, viņa uzskata, ka viņa dara labu arī kolēģei, kurai tikko bija, es neatceros, kas tieši, es tiešām neatceros, un pieņemsim mati nokrāsot. Un viņai pateica, ka tiešām briesmīgi izskatās. Saku, kā tu domā, kā viņa tajā brīdī, jo tas varbūt viņai pašai šķiet briesmīgi, piemēram. Okay, ja patīk. Nu tu baigi neiedragās, ja cilvēkam viss apmierina, tad viņu neiedrag. Bet tu sāks aizdomāties. Bet varbūt tā aizdomāties. Tu tik daudz liek atkrās uzreiz, varbūt tiešām vajag kaut ko pamainīt. Nu, lūk, bet varbūt tā sievietē tā kā tiešām arī nepatika, un viņa ņem un vēlreiz iedzeļ viņai. Nu, un tā, diemžēl, tā sievietes nepārliecināja, ka varbūt tomēr to, ko tu nevari tagad izmainīt, jā, tu pieņemsim zobos kaut kas ieķēries, ja tu to nevari izmainīt, varbūt tomēr nesaki. Nē, tas neko nemaina, ne tavā šķiet, dzīvē, ne tā cilvēka dzīvē. Man šķiet, ka ja tu prasi, tu tagad ieliec lūpas un tad ieliec Instagramā. Kā jums šķiet? Es jā. Okay, vai nav? Es paprasu. Kā bija labāk? Jā. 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 Okay, bet tevi interesē tos cilvēks jautājums. Bet kāpēc tev ir jāsaka kaut kas, ja tu neesi uzdevis šo jautājumu? Ja tev neviens neprasa tavu viedokli, principā. Jā. Ok, par matiem. Es diezgan bieži, es tagad 1. aprīlī tur izāzēju, baigais joks, uzliku filtru un ka blondi mati un ieliku, kā labāk. Nu, ja kāds man uzrakstīs, tur nezinu, labāk tā vai šādi, bet es pati paprasies, nevaru apmainoties, ka nē, tas bija labāk iepriekš, jā. Es pat uzprasījos, bet ja es to neprasu ne par savām krūtīm, lūpām vai jebko citu tavu viedokli, tad varbūt to viedokli tu var atstāt. Tu kaut vai klačojies ar meitenēm, draudzenēm, taču ir nauga. Cālī vai kuri, kur jūs visi sapunāmies čer, jā? Ir kaut kā? Ne, ne populizē, nereklamē, viss. Jā, es neesmu redzējis to, bet es dzirdēju arī kosmopolitē lapā arī tieši tāpat. Bet es esmu principā imūna diezgan pret visiem šiem. Bet iedomājies, tā kā tev dzīvē nav ko darīt. Ir es pat nesaprotu, kur cilvēki tam atrod laiku. Viņiem ir garlaicīgi dzīve, viņam nav par ko runāt. Tu esi vienkārši priekšpārē. Nedomājies, es jūtos pagodināt. Jā, es saku, tu iedomājies, cik daudz laika tiek veltīts. Patērēts tieši man, manas personas. Lai atrastu, kur tu ko esi darījis, kur tu esi strādājis, kur tu dajab ko. Jā, iedomājies, tas ir milzīgs laiks. Kas ir tavs tētis, kas ir tava mamma. Tas ir milzīgs laiks. Tas ir ļoti liels ieguldījums. Iedomājies, tu savu resursu, kur tu varētu ieguldīt, aiziet pie kosmetologa vai pie, jā, kaut vai kaut kādus kursus, jeb ko, lai kaut ko sev labu darītu, tad tikmēr izložņā. Ok, es arī ar draudzinēm varu runāt, aprunāt vēl kaut ko, mēs nekad dzīvēt un nedzīvēt. Veselīgas čakli. Tās klačas. Veselīgas čaklītes. Mēs esam veselīgās čaklītes, tā būs mūsu definīcija. bet ne jau tā. Tieši tāpat tās, kā tagad... Arī nu, ir ļoti daudz podcasti un kas tur kā viņus sauc? Nu, okay, podraides. Podraides. Bet dažus tā arī var nosaukt par podraidēm. Jo, okay, es arī, nu, savā starpā mēs varam runāties, kā mēs vēlamies un parunāt, ak, Dievs, viņai tur mati tādi vai šitādi. To jūs atstājat pie sevis, bet kad sāk publiski jau teikt, ka tu esi neglīts, stulps un vēl kaut kāds, es laikam to kaut kā nesapratīšu. Un bet es neuzskatu to par pareizi. Droši vien varētu tām sievietēm, kuras saņem kaut kādus tādus komentārus ikdienē, aizdomēties vienkārši par to, ka tam otram cilvēkam patiesībā, tā kā tu saki, viņam nav ko darīt ar savu laiku, un viņš meklē mīnusus citā, un viņam vajag tur iekakāt tajā dvēseli, lai pateikt kaut ko, kas viņam šķiet, ka visu uzlabos, bet patiesībā visu sačakarē. Saņemot tādus komentārus, padomāt, ka tas cilvēks principā projicē to, kas notiek viņā pašā, nevis to, kas attiecās uz tevi.
Bet tas ir grūti. Nu, tad, kad tu pats esi, pieņemsim, emocionāli kaut kādā nu, zemā, nezinu, slieksnī. Nu, tiešām ir mēnesī reizes arī, kad viss emocionālāk kļūst. Un, ja tev tieši tādās dienās kaut ko iekakā, tad... tad tas ir atstāt kaut kādas nospiedumas. Jā, un tu tiešām vari aizdomāties. Bet tad, kad tu pats esi pacilāts, un visādi, tad tā bruņa tomēr ir stingrāka. Tad, kad atkārt ir īsti cilvēki. Jā, tad, vienkārši nelaiķi. Ja tavā ģimene ir kāds, kurš ir apmākts ar tādiem padomiem vai vēl kaut kakāšana ko. Kakāšana tavā dvēsla? Vienkārši uzreiz norobežojas, tev nevajag reāli tādas cilvēkas dzīvē. Es tā uzskatu, tev nevajag forumus, lai justies labāk, tev nevajag neko. No cita, lai pats justos labāk, tu reāli pats vari veidot tos savu labo sajūtu. Jo es, nu, un es savu ideālu. Jā, nu veidot uz sev to savu ideālu. Nu, tev nevajag, lai citam pasakot, tava matukrāsa ir ļoti neglīta. Nu, viņam tā ir ideāli, viss. Nelien pie citam. Nu jā, neuzbāzies ar savu viedokli, ja tev kāds vēl nav prasījis. Jā. Tas ir tas iemesls, kāpēc es arī, piemēram, diezgan, nu, neizvairos vispār komentēt arī kaut kādas kādreiz, tikai man bija 20 gadus komentēju arī par kaut kādām stila lietām. Nu, piemēram, dzeltenēja presē, jā. Tagad, kad man raksta un jautā... Tu biji stila eksperts, tikai, jā? Jā, okay. Kad man zana, es saku, ka es to vairs nedaru. Tāpēc, ka pirmām kārtām personībai ir savs stils. Jā, ja viņš māk to iznest. Lai viņš nes, jā, ja man vajadzētu nokomentēt kaut kādu saviesīgu pasākumu, kur ir, piemēram, jāievēro etiķete, un kur ir tiešām protokols, piemēram, bijis, un kāds neatbilstoši saģērbies, es tā tīri pēc tā likuma burta varu to pateikt, bet tos komentās šitās bikses nebija labas, šitas tur nav labs, tas vēl kaut kas mūsdienās. Un tas vispār ir tās briesmīgi. Jā. Un, ļoti skaists komentārs. Nu, jā, bet vispār kopumā trakākais, ko es esmu ievērojusi, un par to esmu vairāk reizes arī rakstījusi, ir tas, ka nu, es jau minēju to, ka sievietes ir atbildīgas par otras sievietes pašapziņu, bet man ļoti žēl, ka diemžēl šī 21. Gadsimta tendence, šī sevi salīdzināšana un tiekšanās pēc kultivētiem skaistuma standartiem atstrojās arī bērnos un šajā gadījumā jaunās meitenēs. Un te ir viens stāsts no manas paziņas, kurai bija dēlam dzimšanas diena un bija uzaicinātas meitenes, 12 gadnieces un tagad ir 6:00 vakarā un jāēd ir torte un tad viena saka, mēs pēc 6:00 cukuru vairs neēdam, jo jāiet uz slaidā līnija. Otra saka, es jau esmu bišķiņu pārēdusies par daudz. Es jau vakar 12 gadus. 12 gadi. Un tad tu saproti, ka tajā mājā, kur augšas bērns, sieviete ir mūžīgi stresā par to, ka viņa neatbilst kaut kādam savam skaistumu standartam, ko viņa ir izdomājusi savā galvā, ar kaut ko salīdzinājusi. Viņa sēž uz diētas, viņa savai 12 gadus vecajiem bērnam ir pateikusi, pēc 6:00 mēs vairs neēdam, vai tur cukuru neēdam, vai vēl kaut ko. Principā jau ieaudzina mazā bērnā neveselīgu attieksmi pret ēdienu, un neveselīgi attieksmi pret savu ķermeni. Bet zin kā, tas to pat var trakākais. Nepateikt. To mamma var nepateikt, bet to var vienkārši bērns nolasīt un pieņemt to kā pareizi sev. Tas bērns, kā... Manam bērnam būs normāli vīns pie vakariņā. Sorry. 12 gados. Dzimšanas diena, daudz tur tortes un kur vīniņš. Bet tas ir briesmīgi. Un tas ir briesmīgi, kad... 12 gados. Jā, nu, ka tev... Jā, 12 gados bērns pasaka... Es domāju, 12 gados vairāk saldumu. Nē, es neēdīšu torti, jo mēs cukuru neēdam pēc vietā, lai savādāk, tur taču nevis, piemēram, labi, manas gardai arī drusku sāku aizliegt tos saldumus, bet vairāk man tādi noteikti. Nē, labi, noteikti, tā ir arī veselība. Nu jā, apēdīs normāli ēdienu, kaut ko... Jā, bet tu jau apēdīs pietiks, nevis no jūtu tagad nevar. Ka viņš neēdīs pēc 6:00 cukuru. Tas nozīmē, ka mājās ir aizliegts jebkas pēc 6:00. Bet varbūt tam bērnam ir, zini, ir tie bērni, kuriem no cukura viņi paliek šausmīgi super hiperaktīvi. Varbūt tāpēc ir aizliegts. Nu, mēs nekad neko nevaram zināt, bet kompānija. Mēs varam spriedelēt ļoti gudri, kā vienmēr čakloties. kompānijā esošās meitenes, 3 no 5, bija tādas, kuras sēdēja it kā šķietami uz diētām un cekoja līdz savam svaram un izskatām. Es vienkārši esmu divas ēda visu pēc kārtas, 12 gadnieki, kas skrien un ņemās. Un 3 bija tādas, kuras arī, kā arī stāstīja, arī vērojot to, kas tiek ēsts un kā tiek ēsts. Var redzēt, ka mājās ir ļoti stingri noteikumi, kas ir veselīgi un kas nav veselīgi. Manuprāt, jebkas ir veselīgi, jautājums ir tikai par daudzumu.
Un bērnam ir jāiejaudzina normāla attieksme pret ēdienu jau bērnībā. Un nevis šitas ir neveselīgs, šito tu nekad neēdīsi. Jā. Nu, ja tas nav no veselības atkarīgs. Jā, nu, tad jā. Nu, ja tev nav, tad, piemēram, bērnam alerģijas pret glutēniem, pret vēl visādām citām lietām. Jā. Tas viss ir saprotami. Tad arī parasti tādus viesus arī mamām tiek ziņots. Un es pat zinu tādas mamas, kuras līdzdot saviem bērniem trauciņā zinot to, kad ir ballīti un bērns nevarēs ēst kūku, viņa ir sagatavojusi kaut kādu. Nu, tā kā tas viss ir normāli, bet lai vai kā, viss sākas mājās un diemžēl sievietēs. Nu, sievietes attieksme. Nu, tu mums uzliec tik daudz atbildības. Smagu nastu, jā. Nē. No vīriešiem ir ļoti daudz, kas atkarīgs. Bet tu esi, piemēram, body shaming piedzīvos no vīrieša puses? No vīrieša? Bērnībā. Nu, jaunībā kāda bērnība. Par tīvu Nē, ne par tīvu. Tā kā es handbolu rokasbumbu spēlēju jau no 10 gadu vecuma. Un attiecīgi man tā kā rokas diezgan tādas... Muskuļainas, jā. Tad jā, es biju pārāk lielām rokām, ka skapis es biju vai kumoda kaut kas tāds. Čau kumoda. Jā. Es biju kumoda vai skapis, no neatceros. Jā. Godīgi sakot, nē. Tu? Es vienīgā? Es arī esmu kumoda, vai vismaz biju. Bet tad man tas sāpē. Man nekad, nu, bet ne par mazām krūtīm, neko tādu, nē, nu, tomēr 11 gadu. Nu. Bet es arī kaut kā ar to raksturu. Man laikam arī mājās man stāstīja, cik es esmu tāpat skaista un nekas sportiska skaista un tā. Un es tā diezgan arī strikti vienmēr atcertu, ja man kāds kaut ko baigi aizrādīja par manu izskatu. Nu tā, es liku saprast, ka tu te es ar savu skapi, ka nesīšu. Nē, nu ir, nu, bet es atceros, ka man ir bijis vēstāms gadījums kaut kādā ballītē, ka man bija kaut kādā 22 vai 23 gadi, un kad bija jāsasēž par tām mašīnām, nu, kad tu brauc no vairākās mašīnās. Un es atceros, ir noteikti jāsasēž priekšā. Jā, man bija jāsasēž priekšā, bet es atceros, ka manā kompānijā bija dāma, kas bija nu, praktiski tādās pašās miesās kā es, bet viņai bija attiecības ar to Džeku. Un tas Džeks teica, ka man ir jāsēž priekšā, bet viņi reāli, mēs nesājām vienu izmēru, viņi arī bija apaļajā, bet nu, es tā kā biju apaļāk, un viņam tas bija tā kā jāuzsver. Kā tu vairāk vietas aizņem aizugurē. Nu tāds, mēsam to ar laiku. Nē, skapjas nespundēja priekšā skarpīmā. Nu tā kā tā, tu kā tādi komentāri man ir bijuši. Vēl esmu izjutusi body shamingu lielveikalus. Es kā stilis strādāju, eju pa veikalu, vācu kaut kādas drēbes, un tā sieviete pārdēja. Jums šeit nekas neder. Nopiet, tas ir tā kā mūsdienās. Mūsdienās, jā. Man vēl joprojām tās vēl. Kuts tāst? Jā, nopietni, jā. Kur jūs izmērs? Normālajos veikalos, jā. Jūs izmērs šeit nav. Atkarīgs vienkārši no cilvēka, kas tur pretīs. Jā, bet tā ir tolerance, un es nezinu, tas var būt kaut kāds. Pārsvarā tie tad ir mazie veikali, kuros strādā arī īstenībā, lai cik tas nebūtu paradoksāli. Es laikam to neesmu dzirdējis no latviešu meitenēm. Esmu dzirdējis vairāk no slāvu meitenēm. Tāda ir, jo ir tie mazie veikali, kuros ir ne tie masmārka dzīmola veikali, bet mazie tādi būtībēdīgi. Viņa negrib pateikt, ka viņa tirgu ir iepirktis. Jā, bet realitātē, jā, ir, un tas ir diezgan regulāri. Vai, piemēram, tu ieeji veikalā, un es esmu to dzirdējis arī no saviem klientiem, ka ieeji veikalā un es tevi šitā. Nē, nu tas, ka noskatās no augšas līdz lejai noskanējām. Tas ir, ka es varbūt esmu atnākus pakaļ dāvanai. Es varbūt esmu atnākus pakaļ dāvanai. Tas jau nav tikai veikalā ieeji kaut kādā ballītē, vai nezinu, tur, piemēram, es tagad aiziešu uz Zako Lunu, vai kur es vienmēr dabūšu tādu. Nu, tu pārāk labi izskaties, ko pārāk es tev... Pārāk prasta meitene ir atnākusi. Kur tās tonālais? Bet es šo gan esmu palaidu. Nu, es vairs neredzu. Es laikam esmu, nu, kaut kā... Es neredzu, ka šito sēdu. Es neredzu vairāk, ja man kāds balīt. Pēc tā ļoti atpierod, jo man arī draudzene sāc, ka visi uz tevīm skatās, un tāds, kur? Te ir cilvēka apkārt. Jā, man ir kaut kā pilnīgi. Tas uz vecumu. Paņem savu aliņu. Mums vajadzēja šeit tādu jaunietu vēl pa vidiņu. Jā. Nu, jūs esat jaunāks. Nu, mēs esam. Jā. Es vienīgā te.
Mums tikai pusotra gada starpība. Es jau ar sarunu neskaitos negalīgi ne pie jauniešiem. Nu jā, bet... Nu, tolerance. Jā. Domājam, ko runājam. Ieturam toleranci pret citiem. Ieturam diētu. Jā, ieturam diētu. Ejam sportu. Diētu. Jā, tā varētu būt ieturam diētu. No kādiem cilvēkiem. Jā, vai jā, tie ietiram, cilvēki ietur savu verbālo diētu. Verbālo diētu, jā. Bet tātad mēs ieturam diēta. Robežu. Verbālā diēta. Jā. Verbālā diēta, atceramies par to, ļoti aktuāli. Visu trendā. Vai trendā. Uztaisīt jā, kursu vai uztaisīt par verbālo diētu un aizies. Jā, es piedalīšos. Tiks and trips. Jā. Jo tiešām tā, es vienkārši es nebiju domājis, ka tā body shaming tēma tik ļoti aktuāla ir arī grūtniecēm. Jā. Un kā mēs zinām... Tu jau pēc kuģa izskaties. Man jā. Tā nepatiks. Jā. Šitas man, arī bija izdēksti. Tu draudzene pateica, ka viņa man ieraudzīja 9. mēnesī, kaut gan es biju, nu, es biju ļoti tieva, jo vispār man bija tas grūtnieču diabēts, un es biju nu, šāda pati tieviņa. Okay. O, tik liels to vēders! Ak, Dievs! Tā, bet... Ko tev jādīja? Viņš ir, nu, viņš nav maziņš, bet man toreiz bija tā, man kās, kā viņam tā varēja pateikt? Un grūtnieks arī uztver visu jā, tā emocionālā. A, ka, bet ko, piemēram, pateikt? Ir bijis, ko jūs atbildat, ka jums kaut ko tādu zin, pasaka? Zin, kā ir jānostāda tajā brīdī, tas cilvēks ar tādu, tā kā, un? Nē, lai viņiem nāks paskaidrot, ka viņš pats sapratīs, ka nav ok. Nu jā, nu, protams, bērns nevar dzīvot šitādā. Nē, es vienreiz vienam vīrietim, kurš man pateica, ka smeglītis teica, spogulīs, vai nē, skatījies, jā. Es viņam pēdējā, ka tu pēdējā reiz spogulīs skatījies, viņš bija tā. Bet vai šāds... Un viss, un viņš nevar neko vairs pavērēt. Vai šāds, nu, tas principā ir shamings pretī, vai tas ir ok? Vai mēs tā kā nekultivējam, ka tas ir ok? Nē, es saku, ka tajā brīdī personīgi, jā, es iedodu pretī, es neļauju sev uzkāpt uz galvas, jā. Bet vai tas kā būt, tu gan labi izskaties. Nu, šitā nestrādā tas gudrākais piekāpjas. Tu man nezinu par to, ka tev ir jāpiekāpjas, bet es nezinu, piemēram. Nezinu, kā tev vīrietis pateikt, tu gan neglīta. Ko tu viņam pateikt? Ā, paldies. Paldies, ka es tulīt, jā. Bet zini kā, atkarībā kā tu jūties. Paldies, jā, es zinu. Es nezinu, man jāpadoma, man viens nu jā, nu piemēram, nu man tā ir pateicis, pateicis, tu spoguli skaties. Bet kā tu jūties labāk? Tas jau sākās, tev nav taisnība, jo tev nebija trešajā teikumā komats ielikts, vai ne? Arī labi, bet ne, kā tu jūties labāk pēc kura? Ja tu viņam pateiktu, nu tā kā tu gan esi skaistulīts vai kaut ko, vai tu jūstos labāk tajā brīdī, pēc tam tā zini pēcgarša? Jā. Jo man ir bijis, ka es pretī atcērtu tā nu, ir, agresīvi, es pati jūtos ļoti slikti. Bet ja es, un tad, protams, galvā izdomāju, kā vajadzēja pateikt pēc 3 stundām. Bet ja es būtu pateikusi kaut kā tā, nu tā pieklājīgāk, kas saistos viņam, nu, kas viņam liktu justies slikti par to, ka viņš mani aizvaino, bet es viņam tik pieklājīgi pateicu, jo pēc tam sajūta ir laba. Jo tu esi palicis tas foršais pieklājīgais, un viņš nu, arī bija šis pateicis. Man tiem heiteriem, kas man ik pa laikam Instagramā rakstas visiem pasakot. Ak, Dievs, bet es taču esmu, cik reizes man ir tā, ka kaut ko uzrakstu viņai, un es rakstu pretī, ai, nav jēgas izdzēršu, jā. Ai, nav jēgas izdzēršu. Sabiet, ka, nu, tas kultivēsies, un protams, senākotie seriāli reizēm pat, ļoti patika. Man bija liels heiters by Busiks, viņa, diemžēl, ir pazudis no manas dzīves. Bet mēs bija tāds seriāls, jo viņai tiešām bija profils. Nē, īsts profils. Bet viņa tiešām cilvēks, viņa tiešām domāja, ka viņa dar labu darbu. Bet es tev saku, ka tik tā nebija tā pati, jo viņa ir tiešām cilvēki, kas uzskata, ka viņi dara labu darbu, nedara jūs labu darbu. Ticiet, ticiet man. Nē, es kaut kā to viņu vispār tā kā neostvēru. Es sapratu, ka viņā... Nu, tu nav pilns. Nē, nevis nav pilns, bet, nu, es viņu tā kā savā ziņā nu, saprotu. Viņa ir cita dzīves uztvere. Viņai dzīve ir izdevusies tā, kad viņai ir pieci bērni un vīrs, kurš viņu varbūt krāpja, piemēram. Viņai tā ir izdevusies dzīve. A, man nav izdevusies dzīve. Un es taču vēl, un vēl esmu saņēmusi no sievietēm, starp citu to par body shaming runājot, tad, kad es esmu parādījusies Instagram pasaulē puskaili. Proti pelkustīmā, nu vai veļā, es vienmēr esmu saņēmusi no sievietēm, ka šitā jau nedrīkst, un ko domās mani bērni. Jā, mamma tā nedrīkst. Jā, mammas tā nedrīkst, bet es arī... Pelkustīma.
Jā, nomiršu. Bet arī tāpēc, ka realitāte tas tā nepiedienās. Jā. Nav jau ko citu tas nepiedien, nav ko citu parādīt. Meklējos es vēl. Arī. Jā, ja tu esi precēt un uzskaila parādīs, tu ne. Netik traki, tu nemeklēsi. Mm-hmm. Es vienkārši izrādos. Jā. Tu meklējies. Meklējos. Man vienkārši nav ko citu parādīt. Nav, nav ko citu parādīt. Es ar diplomu nākamreiz lika vočeršā. Nu jā, augstskola. Augstskola beidz. Ne, sacensībās diplomu, zin kā bērnībā, kad dev. Jā. Ar medaļām. Jā, ar medaļām. Man daudz kaila, bet nokārt. Ar medaļām. Tev vairs nebūtu vairs ko izrādīt, viņš to taisās. Jā. Tātad nobeidzam ar ātrajiem jautājumiem. Pirmais. Vai pēdējā pusgada laikā esat kādai sievietē izteikušas komplimentus? Es jūs apsveicu. Man tāds prieks! Vai jums ir izteikts kompliments? Perfekt. Vai jūs esat savā ķermenī kaut ko mainījušas? Paga, kad? Stikai svaru! Ā, tas vispār ķermenī. Jā, es domāju, jā. Visu laiku bija pusgads, pusgads, tad, tad man jāliek. Vispār, jā. Jā. Man ir tikai svara izmaiņas bijušas. Vispār, neko. Nē, nav nekas darīts. Amazing. Ļoti krūti malac. Turpin. Arī matu krāsa, nē? Mīzindrā! Ok, mati, jā, mati, jā, bet ne, nagi īsti, jā? Krāsa tikai, jā. Ok, tāks, nav nekādi piekasi, ir piekasi, kur gan cits. Gribu piekasīties. Zobu balināti nav? Nav. Aiš, viss. Bija stīpiņa bērnībā, man arī. Man bija breketes. Nu, vēl tā. Bet man nekaunināja, es domāju, ka man kauninās par to. Nē, viņš bija stilīgs. Tagad jā, bet tajā krāsa. Laikā nebija, cik tad tas sen bija. Tā, nākamais jautājums. Vai jūs esat pēdējā, arī pusgada laikā kaut ko nodomājuši? Tai vat gan vai kādu špricīti, tai saknes ataugušas, tai vēl kaut kas. Paga, jā, nu gan jau, es vienkārši tagad neatminos, bet... Pusgads liels tēmēks, oh, 100 punkti. Nu, ka tīri nodomā, jā? Jā. Bet, tas ne, jā. Nē, bet, ko, bet jūs esat arī pateikušas? Nē. Nē. No, reāli. Tu vēl nomainas, ne? Ā, pateikt. Nē, nē padomāt un pateikt. Nē, esat... nē. Nē, es personīgi esmu tikai atbildējis uz jautājumiem, kāds ir uzdevis. Kā tev šķiet, vai man vajadzētu to un to izdiet? Jā vai nē, bet pati neesmu uzbāzusies. Nē, arī par špricēm es neesmu speciāli. Bet es nesaprotu to speciāli. Tā nav laba reklāmiņa. Jā. Jo es esmu gājis pie speciālista, kurš man tieši patīk, ka viņi saka, nē, tev to nevajag, tev to nevajag, tev to nevajag, vispār vācies prom, atnāc pēc 5 gadiem. Tu tajā klīnikā, kur tu tagad, tu bijis procedūra, tur ļoti labi tā dermatoloģija bija, kas atceros, es pieņas procedūru arī prasīju, vai man kaut ko vajag, nu nē. Nu re? Jā. Un tā ir pilnīgi cita uzreiz uztvert pret to speciālistu, un tu gribēsi pie viņa atgriezties, nevis, kas tev gatavs nošpricēt visu seju mūkat no tādiem speciālistiem. Droši vien mēs visi ieskam to, ka mums ir jābūt tolerantiem vienam pret otru, neatkarīgi, vai pretī ir sieviete vai vīrietis, un droši vien īpaši, ja pretī ir sieviete, mums ir jārāda labais piemērs, un jāatcerās, ka katrs vārds tomēr aizķirās, un viņš var aizķirties dziļāk, varbūt vienam vairāk, vienam mazāk, bet esam saprotoši viens pret otru, padomājam, ko mēs sakam, un dzīvojam draudzīgi. Jā. Jā. Paldies, dāmas, ka jūs bijāt šodien kopā ar mums šajā sarunā par tik nejauku tēmu. Es jums esmu kopā ar Lotus Farm sagatavojusi dāvanu jūsu imūnsistēmai un nedaudz D vitamīnu, jo nolīdz tajā vasarē ir palicis mazliet. Tā kā lūdzu. Paldies! Tieši uzrādīja, ka man vajag D vitamīnu. Paldies! Manifestēji! Jā, es esmu ļoti spēcīgs savās manifestācijās. Paldies vēl! Kursi, ko sapulīt? Nē, es pati tūlīt izsniegšu. Paldies, ka skatījāties šo epizodi. Tiekamies nākamajās. Nepalaidiet garām, tāpēc piespiediet podziņu subscribe. Un ja jums šī saruna patika, piespiediet īkšķīti uz augšu. Un ja jums ir vēl kāda tēma, par ko jūs vēlties dzirdēt, vai varbūt jūs pašas vēlties piedalīties kādā sarunā, rakstiet lejā komentāru, rakstiet uz Nordenes aiz un tiekamies nākamajās sarunās. Atā!